Bet jau rīt ASV risināsies svarīgākais politiskais notikums, kamēr interesi seko līdz visa pasaule, proti valsts prezidenta vēlēšanas, kurās sacenšas demokrāta pārstāve Kamala Harrisa un republikāņu kandidāts Donalds Trumps. Taču arī Eiropā vairākās valstīs notikušas ģeopolitiski nozīmīgas izvēles. Ir runa par parlamenta vēlēšanām Gruzijā un prezidenta izvēli Moldovā. Un uz šiem procesiem šorīt palūkosimies ar eksperta palīdzību. Mums pievienojies ģeopolitikas pētījumu centra direktors un Rīgas Stradiņu universitātes asociētais profesors Pāris Anžāns. Labrīt! Jā, labrīt! Sāksim gan mēs ar ASV prezidenta gaidāmajām vēlēšanām, tik tiešām, kā jau Gusts minēja, ar aizturētu elpu visa pasaule seko līdzi un gaida, un šķiet arī katru reizi, kad ir ASV prezidenta vēlēšanas, tajās ir arī liela intriga un daudz, kas ir likts uz spēles, arī ASV globālā ietekme veido visu šo lielo sakāpinājumu. Jūsuprāt, kā jūs teiktu, ir pamats teikt, ka šīs vēlēšanas ir savā veidā nozīmīgākās, kā tas ir bijis iepriekš, nozīmīgākas kā citkārt? Jā, noteikti. Šīs vēlēšanas izšķirs, kāda būs ASV iekšpolitika un arī ārpolitika. Un šīs viennozīmīgi ir vienas, ja ne pašas interesantākās vēlēšanas vēsturē. Nu, kur vēl interesantāk? Viens kandidāts trīs mēnešus pirms vēlēšanām izstājas, nāk vietā jaunas Harrisa kundze. Otru kandidātu mēģina divreiz nogalināt, notiesā viņu, bet tik un tā nu, cīņa ļoti asa līdz pēdējām. Dati no aptaujām rāda, ka ļoti tu sacensība. Vai to cīņas atmosfēru, ko iezīmē tieši pēdējās nedēļas? Abi kandidāti ir intensīvāk tikušies ar savu aģentu brigādes palīdzību, ar visiem vēlētājiem dažādas tikšanās rīkojuši. Cik daudz tā atmosfēra nokaitēta? Atmosfēra ļoti nokaitēta. Viņa jau labu laiku nokaitēta, ASV ļoti polarizēta. Un pēdējās dienās tieši septiņos svārstīgajos štatos ir pavalstīs kampaņoja gan kandidāti, gan viņu surgāti. Jo no ASV ir diezgan interesanti vēlēšana sistēma mažoritāra, proti aptuveni 43 pavalstīs jau ir zināms, kurš uzvarēs. Un cīņa ir par šīm te septiņām aptuveni. Nu, te Iowa vēl parādīsies, ka tur iespējams Harris ir vadībā, neskatoties to, ka tas tāds republikāņu štats ir bijis. Tā kā vēlēšana atmosfēra ļoti nokaitēta un sabiedrībā arī attieksme ļoti polarizēta. Starp citu, mēs bieži vien kaut kādas nerāžas ar vēlēšanām ir sākam diskutēt par vēlēšanu sistēmas mājiņu, ka mums vajag vai nu tautas vēlēt prezidentu, vai mums vajag arī jaukto vēlēšanu sistēmu tamlīdzīgi. Kā ir ASV, starp citu, vai jums ir zināms, viņi par to vispār aizdomājas, diskutē vai ir diezgan nostabilizējies un tad kā cīnās tie pending states, ja svārtīgie štati, tā viss tā arī paliek. Nu, debats cik pa laikam ir, bet no tā ir pieņemts, ka tāda ir tā līdzsvaru sistēma, kāda ir izveidota, lai neņemtu virsroku vai viens pavalsts vai otrs vai viena vai cita ideoloģija ir vienlaikus arī kongresa vēlēšanas notiek. Viss pārstāv palāte tiek pārvēlēta trešā daļa kongresā un nu, skaidrs, ka nekas nemainīsies vēlēšanu sistēmā pārskatāmā nākotnē. Par to, kā amerikāņi izdara savu izvēli, vai jūsuprāt, tur vispār ir daudz vietas šajā izvēlē ir ģeopolitiskajiem, globālajiem kritērijiem vai tomēr vēlētāji par tādām taustāmākām, lokālākām lietām, par, iespējams par migrāciju domā? Pamatā naudas maciņš ir tas, kurš uztrauc amerikāņus. Nu, ir liela inflācija bijusi pēc pandēmijas un daudz par to vaino Baidena administrāciju un Trumps tieši ceļ ekonomisko situāciju priekšplānā. Ir, nu, tiešām inflācija pamatīgi bijusi, ir grūti atļauties mājoklis, tātad ekonomika, migrācija, tie jautājumi, uz ko Trumps strādā. Nu, no otras puses Harrisa, protams, norāda uz brīvības, demokrātijas apdraudējumiem, uz abortu tiesībām, līdzīgiem jautājumiem, līdz ar to katram vēlētājam nu, ir nedaudz cita, bet ekonomika uztrauc visus un arī migrāciju un noziedzību. Bet vienlaikus arī Trumps ir solījis izbeigt haosu tuvajos austrumos un novērst trešo pasaules karu. Jūsuprāt, ir kāds segums šādiem izteicieniem? Nu, viņš nāk kā miera prezidents, viņš sola atrisināt visu notiekošo tuvajos austrumos arī Ukrainā. Un skaidrs, ka viņa pieeja būs pilnīgi citādāk Baidena pieeja no Ukrainas kara kontekstā. Viņš nav norādījis, ka viņš vēlas Ukrainas uzvaru, viņš vienkārši vēlas izbeigt šo karu. Kādā veidā tas nav zināms, iespējams pārtraucot atbalstu militāro Ukrainai, tā ir pietiekami liela izvēle, iespēja. Bet daudz kas būs atkarīgs no tā, nu, kāda būs rezultāti beigās un ja Trumps uzvarēs, kāda būs viņa komanda, jo viņš sola lielu lomu Robertam Kennedyam, kurš ir diezgan skeptisks par Ukrainu. Tāpat arī viceprezidenta kandidāts Vence ir ļoti skeptisks par Ukrainu, bet no otras puses Mike Pompeo, bijušais valsts sekretārs un CIP direktors, viņš ir ārkārtīgi atbalstošs Ukrainai. Līdz ar to mēs nevaram līdz galam šobrīd saprast, kāda būs politika ārpusē, bet noteikti, ka tā būs citādāk. Ja mēs runājam par to, ko mēs šobrīd varam tur pamanīt, saskatīt, kam pievērst uzmanību, nu, pateicoties jūsu komentāriem, mēs arī šorīt, protams, jau nedaudz vairāk pašķitinām šo ASV vēlēšanu
kadrus un aizkadrus, nu, kam sekot līdzi, vai, tad, nezinu, vienkārši izbaudīt šovu, jā, kā to var teikt pēdējās pārstības. Amerikā viss ir šovs, tur, nu, bez harizmas ir grūti vinnēt, tāpēc arī Trumps ir pēdējos mēnešos, tieši pēdējā mēneša laikā ļoti sāsinājis situāciju, nu, vēlēšanu reitingos, jo Harris augustā bija priekšā dažas procentu punktus, tad šobrīd ir faktiski 50-50 izredzes, un ja man būtu, nezinu, viens dolārs jāliek likmēs, tad es droši vien kā uz Trumpu liktu, jo šobrīd rāda, nu, aptaujas, ka lielākajā daļā svarstīgo pavalstu Trumps ir vadībā, bet, nu, visādi var beigties. Kā jāsako līdzi, jautājums ir, kad būs zinām rezultāti. Pagājušajā gadā tā bija sestdiena, jo ASV vienmēr vēlēšanas notiek otrdienā, kā nav kā pie mums. Būs, nu, atkarīgs, cik ilgi skaitīs balsis, pa pastu ienākušās balsis, iepriekš nodotās balsis. Nu, var gadīties, ka atkārtojas 2000. Gads, ka bija vairākas nedēļas jāgaida vēlēšanu rezultātu, tos izšķīra augstākā tiesa, toreiz Bušs uzvarēja Al Gore. Līdz ar to, nu, jā, jābauda, jāskatās, kā skaita balsis, kā viņas ienāk. No sākuma droši vien, ka Trumps būs vadībā dēļ štatiem, no kuriem ienāks balsis, bet tālāk sacensība var izvērsties ļoti neprognozējami. Iespējams, ka izšķirs kādā no pavalstīm pāris simti balsu vai pāris tūkstoši. Nu, tas ir tāds ļoti smalks līdzsvars stāvoklis. Par citiem tematiem arī zanu vakar aizvadīta ir otrā kārta prezidenta vēlēšanās Moldovā. Pēc jaunākiem datiem, ja mēs skatāmies, 99,6% balsu saskaitīti, vadībā ar 55% Maja Sandu. Kā šķiet, nezinu, tas ir tāds pietiekams pamats, lai varētu sagaidīt šīs valsts europeizāciju kursa ziņā? Nu, vai, ka Sandu kundzē tā uzvar ir tāda saldskāba vai rūkta, pateiktu, jo, nu, viņai neizdevās pirmajā kārtā uzvarēt, un viņa neuzvarēja pašā Moldovā. Nu, Moldovā uzvarēja viņas sancensis, vairāk uz Krieviju, kurš raugās, uzvarēja viņa ar emigrantu balsu palīdzību, tātad pamatā Rietuma Eiropā dzīvojušie Moldāvi atnes uzvaru viņai, tāpat arī referendumā. Ja nebūtu ārvalstīs dzīvojušo, tad, nu, pašā Moldovā rezultāts būtu bijis otrāds. Būtu ne Eiropas Savienībai un būtu ne arī Maijai Sandu. Un vēl jāatcerās arī, ka Piedņestrā, separātiskais Krievijas reģions, kur Krievijas karaspēks atrodas, tur balsošana nenotika, varēja braukt. Cilvēki, kuriem bija balstiesības balsot ārā Moldovas pamatteritorijā, bet ja šeit būtu notikušas vēlēšanas, tad rezultāts droši vien, ka būtu, nu, nepatīkams Eiropas Savienības piekritējiem. Ko mēs varam tur secināt, ņemot vērā, tad tā šķēra ir vēl smagāka, ja pašlaik ir uzvara gan referendumā ar mazu pārsvaru par eiropeisko kursu, un arī Sandu kundze pašlaik, kā mēs skatāmies, ir pārsvars uz vietas valstī, kur viņi reāli darbojas, tas atbalsts iznāk ir krietni mazāks. Jā, nu, ir ļoti polarizēta sabiedrība Moldovā, bet es domāju, ka šeit ir Krievija milzīga ietekme bijusi. Ir balsu pirkšana bijusi, ir ziņas par to, ka pat čarterēs ir organizēta uz, nu, Krievijai daļai draudzīgām valstīm, lai tur balsu nodotu. Ir masīva balsu pirkšana notikusi. Nu, Kišņevs lidostā strādājušies stāstīja, ka bija reisi, kur faktiski katram, kurš ir dās no Krievijas ar netiešiem ar pārsteigšanās reisiem, gandrīz katram bija tūkstošiem dolāru vai eiro nauda līdz, kas tika vesta, acīm redzot, no Krievijas. Un skaidrs, ka Krievija negrasās laist prom ne Moldovu, ne arī Gruziju, tāpēc cīņa vēl nav galā. Tas, ka referendumā ir jā, un Maijai Sandu var izdevies uzvarēt, nu, saktā tāda diezgan saldskāba vai pat rūkta uzvara ir, jo, nu, papīrs pacieš visu, bet Krievija, es domāju, vēl strādās, nu, ilgus gadus, lai nelaist nekur prom šīs valstis. Jā, nu, jūs arī tad pieminējāt Gruziju arī, ja tur mēs pēdējās dienās cieši sakojam līdzi par parlamenta vēlēšanām. Kā jūs domājat, kas Gruziju sagaida pēc tam, kad vēlēšanās uzvarējas valdošā partija Gruzijas sapnis, un tomēr šo rezultātu, nu, nekādu neatzīst un nepieņem opozīciju? Jā, nu, jautājums, pa kādu ceļu ies Gruzija. Nu, šeit var iezīmēt tādas divas lielas virzienas – Baltkrievija vai Ukraina. Nu, Baltkrievijā, redzam, ar varu apspieda 20. Gadā pēc viltotajām vēlēšanām protestus, tiešām milzīgu vardarbību. Nu, divi bija Ukraina revolūcija. 14. Gads arī, protams, iepriekš, 4. Gads oranžā revolūcija. Nu, tālākais ir atkarīgs no sabiedrības un Gruzijas sapņa miedarbības, cik tālu būs gatava iet opozīcijai, protestiem, un cik tālu būs gatava iet drošības spēki ar vardarbības pielietošanu. Nu, šodien opozicionārs sola ziņot par detalizētu rīcības plānu, plāno mītiņu, tātad Bielisī centrā. Ko mēs varam, jūsprāt, sagaidīt no šī
stratēģijas pieteikumu un no sabiedrības arī reakcijas Gruzijā, kas ir nemazāk sašķelt kā Moldovā, par ko nu pat arī stāstījāt. Jā, nu ļoti labi, ka opozīcija ir plāns, bet nu būs, domāju, ārkārtīgi grūti to iztenot, un tiešām viss ir atkarīgs no tā, kādu rīcību pieņems varas iestādes un ko darīs Krievija. Nu nevaram aizmirst, ka Abhāzija, Dienvidosetija, tur arī atrodas Krievijas karaspēks, pašpasludināts valsts, un nu Krievijai ir diezgan liela mehānismu, kā situācija sāsināt tālāk. Tādā ziņā Moldova ir pat labākā situācijā, tā atrodas starp Rumāniju un Ukrainu, bet no Gruzija turpat pie Krievijas ir un Krievijas karaspēks atrodas tās starptautiski atzītajās robežās. Kā jūs vērtējat notiekošais Gruzijā un Moldovā iedzīvotāji izdarītās izvēles, nu cik legāli vai nē, bet kā šī situācija ietekmē arī notiekošo reģionā un arī nu mūsu drošību kopumā? Es domāju, mēs varam tiešām atskatīties ar nu, pozitīvām atmiņām uz 90. Gadiem, kad mēs izšķīrāmies par drošu, nu, nepārtrauktu ceļu uz rietumiem. Un šeit, ko mēs redzam gan Gruzijā, gan arī no Ukrainā daļai, bet Gruzijā un Moldovā ir muļāšanās starp diviem virzieniem, starp austrumiem, rietumiem. Protams, viņi bija daudz sliktākā situācijā, bet tas viņam parāda, ka ja neaizgāja uz rietumiem strauji, cik grūti ir nu, izrauties no Krievijas valgiem. Un nu, varētu būt, ka tas būs ļoti, ļoti sarežģīti izdarīt abām valstīm. Nu, ko paldies par šo komentāru. Gruzija, Moldova, ASV, kur vēlēšanas gaidāms rīt. Un pamatīgais šovs vēl turpinās arī šajā brīdī līdz tam. Paldies par sarunu šajā rītā. Lai sokas arī. Tiksimies. Paldies.